Labdien! Esiet sveicināti, Pēcinieks Petersons kārtējā epizodē. Priekš jūs šeit atkal redzēt, tas nozīmē to, ka kaut ko jau mēs te iedzīgi arī parunājam. Šis ir raidījums, kurā mēs runājam par aktuālo, kas notiekās saistībā ar investīcijām. Tāpēc, kā vienmēr jāpasaka, atruna, ka nekas šeit teiktais nav investīciju rekomendācija, un tā arī tā nav jāuztver. Paši rīkojamies ar saviem līdzekļiem pēc saviem ieskatiem un paši uzņemoties risku. Vēl, protams, ja šo skatāties kaut kur citur, ja ne YouTube, tad, protams, piesakojam arī YouTube, Spotify, tā lai nepalaistu garām nākamās epizodes. Sveiks, Kristap! Sveiks, Kaspar, jā, kā tavu nedēļu pagājusi ir? Ļoti, ļoti ražīgi, ja tā varētu teikt, ļoti aizņemti. Tagad ir tāds karstais periods atskaišu sezonā, ja tā var teikt. Angliski ir earnings season, latviski atskaišu periods. Ja? Tā sanāk, jā. Jā, un tieši kaut kā tie uzņēmumi, es šo arī, starp citu, biju kaut kad ieteicis kādam arī uzņēmumam privāti, sakot to, ka, ja tu gribi, lai tavi finanšu rezultāti tā kā nonāk plašāk, nu, piemēram, mēdījos vai kaut kur tiktu apspriesti, vai cilvēkiem ir laiks viņus paskatīties, tad paskaties uz citu uzņēmumu finanšu kalendāriem, ja? Neliec vienā laikā, ja tu esi trāpījis, un februāra nedēļa, pēdējā nedēļa būs trakākā, kur dažās dienās desmitiem, manuprāt, tur uzņēmumi atskaitās. Ja tu tur ienāc pa vidu ar saviem finanšu rezultātiem, tas ir labs laiks paslēpt sliktus rezultātus, bet izcelt labus rezultātus vai sevi palielīt, tad vajag kaut kad ātrāk iziet ārā tādā brīdī, kad neviens cits nerunā. Bet tā ļoti aizņem. Kā tev nedēļa? Labi, es piedalījos te vienā konferencē, kas atskatījās uz aizgājušo gadu nekustamo īpašumu tirgu, ņemot cauri visus segmentus, sākot ar loģistika industriju, beidzot ar dzīvojamo segmentu un tā tālāk, un izgājām tā cauri visam tam Baltijas tirgumu, tur tādas interesantas atziņas, bet tiem, kam interesē par to plašāk, būs nākamā nedēļa mediānā, tad parunāsim, tad varat pieslēgties, ja nu kas. Jā, noteikti skatieties. Jā. Klau, mums viena karstā tēma, vai ne? Mēs tagad piekdienas rītā esam saslēgušies, jā, tādi, nu, vismaz es knapi pamodies, jā, es nezinu, kā tu. Bet, protams, ka pasaule negaida uz mūsu pamošanos, jā, ziņas notiek un notikumi notiek, un karstākā ziņa vakardienas vakarā, ceturtdienas vakarā ir tāda, ka Trumps, nu, būtībā ir paziņojis to, ka viņš apsver iespēju veikt uzbrukumu Irānai, nu, tā teikt, lai iekustinātu šo te sarunas par atomieročiem. Ja. Kaut kādas reakcijas ir, kādas tavas pirmās domas par šo visu, vai tas jau vienkārši te viss notiek? Es to gan saistu kopā ar pilnīgi citu tēmu, kas ir Epsteina faili, jo skaidrs, ka tas ir kaut kāds tāds pilnīgi nopietns triķis, kas viņam ap kaklu ir sažņaudzies, un vienkārši, lai novērstu uzmanību un tā tālāk no tā visa, viņam ir jārada jauni notikumi pasaulē un ģeopolitikā, jo, ja visi runās un turpinās vārīties par to tematu, tad skaidrs, ka vidustermiņa vēlēšanās republikāņi cietīs ļoti lielu sagrāvi, uz to visu tāpat velk. Bet tāpēc viņš grib kaut kādā ziņā izrādīt savu iniciatīvu, un te ir arī tas iemesls, man liekas, jo, nu, viņš nevienu citu karu apstādināt tagad nevar. Kā viņš saka, viņš 8 karus apstādinājis, nu, to viņš vairs, kā saka, tur viss ir izsmelts. Jā. Nu, tad tagad kaut kas ir pašam jārada. Jā. Ne, ļoti traki. Man lielākās bažas ir tas, ka tas ver vaļā nākamās visas šīs slūžas, ja, to, ka neliels sākuma uzbrukums, nu, taču Irāna arī pēc visiem saviem izteikumiem, viņi ir pašlepni un, nu, nevis sliktā nozīmē, bet viņi ir lepni ar sevi un ar savu, varētu teikt, jā, pie kaut kāda neliela uzbrukuma, nu, tur viss tikai sāsināsies, tur nebūs uz nekāda piekāpšanās, nekā tam līdzīgi. Un, protams, ka atstās ietekmes finanšu tirgiem, tagad, kad tas pirmās reakcijas ik pa brīdim tur redz, tad nafta pieaug, zelts pieaug, naftai droši vien tāpēc, ka ir risks, ka to Hormūzu šaurumu aiztaisa ciet, tad atkal tur, cik tur aiziet nafta pa kurām vietām pasaulē, zelta vienkārši drošībai. Bet tas, kas ir tas īpaši trakais, jeb sliktais, ja, kā es minēju, tas parāda atkal to, ka pasaules, tā teikt, drošības policists, ja tā varētu teikt, bet drošības uzraugs ASV, viņš ar savām darbībām signalizē to, ka ir ok citam iet uzbrukumā. Ja. Nu, tikko bija tāds
Venecuēlā, kur izņēma prezidentu, jā, tad tur var būt kaut kā tur, ASV kādreiz kaut ko izdarīja, jā, bet faktiski tur kara darbība nav. Vienu tikai cilvēku ar viņu sievu izņēma ārā, bet režīms tur faktiski nenomainījās. Tādas kaut kādas sarunas ir sākušās, bet vai tiešām liels izmaiņas man ir grūti teikt. Drīzāk, ka vēl nav. Bet savukārt šīs, ja tur sāktos uzbrukums, tas atkal pārējiem parāda, okay, tas ir leģitīms pieejams, un tie, kas ar kaut kādas lietas grib darīties, jāielaiž. Jā, pilnīgi noteikti. Un Tie vēl tur ir kas, slogoti vēl starp citu, Kaspar, kas man liekas, ka te ir pilnīgi iespējamība, līdzīgi kā Venecuēlā, ka tā intervence varētu būt pietiekami īsa. Tāda iespējamība pastāv, ja tiešām viņi ir labi sagatavojuši to savu plānu, tad viņi var tos atslēgas cilvēkus ātri izņemt no spēles, un tur nesākās plašāks konflikts. Pastāv arī tāda iespējamība, bet, kā mēs redzam, tirgi jau ir sākuši reaģēt. Zelts, ja, skatos, jau CNN ziņo, ka zelts jau ir atkal pāri 5,000, naftas cenas kāpj, tā kā kaut kas jau, protams, kaut kādas, kā tu pareizi teici, slūžas tiks pavērtas arī ilgtermiņā. Jā. Ko, ķeramies pie tematiem. Gadījumā, jā. Karš ir traki. Viena nākamā tēma, ko man gribējās pavisam, nav tik ļoti daudz ko runāt, bet par trakām lietām, kas pasaulē notiek, ir par Nīderlandes jauno lēmumu par nodokļiem uz ieguldījumiem. Tie, kas vēl nav dzirdējuši, tad Nīderlandē ir pieņemts jauns regulējums. Viņiem arī iepriekš bija diezgan nesaudzīgs šis regulējums. Iepriekš bija tā, ka ienākums viņiem ļoti sarežģīta šī nodokļu sistēma. Un uz tā fona Latvijā tas, kas ir privātpersonai, jāsastopās ar nodokļiem. Ja? Latvijā ir vienkārši tā kā dambreta, ja? Tur ir kaut kāds trīsdimensiju šahs bez mazvai. Ja? Un šeit ir, tad iepriekš viņiem bija, ka tev ir jāmaksā nodoklis no iedomātā pieauguma. Tā tad ir noteikts likumā to, ka akciju tirgi, piemēram, pieaug, es neatceros no galda, bet pieņemsim 6% gadā. Tad, piemēram, ja tev stāv portfelī kāda akcija vai ETF, tad, ja tu viņus tā gada laikā neesi pārdevis un realizējis to peļņu vai mīnusu, tad tev par šo daudzumu ir jāpaņem 6% un no tā jāsamaksā nodoklis. Neatkarīgi, tu pārdevi vai nē. Kas tagad mainās? Mainās tas, ka, manuprāt, tas pats iepriekšējais jau bija diezgan traks no mūsu skatu. Bet tas, kas šobrīd mainās tas, ka ar 36% nodokļa likmi, tā ir viņa kapitāla pieauguma nodokļa likme, ka ar to likmi apliekās tos nerealizētais ienesīgums. Piemēram, tavs portfels pieaug par 20% gadā, tu viņu nepārdevi, ja? Bet par šiem 20% ienākumu, kas tev ir uz papīra, nodoklis tev ir jāsamaksā. Un, iedomāsimies scenārijus, kur varbūt teiksim, tā ikdienas krājējs, tur arī kaut kādi pavisam nelielai neapliekamie minimumi, varbūt ir ikdienas krājējiem, varbūt pat nav tik ļoti, bet tie, kas aktīvāk darbojās ar akcijām, es domāju, tas ir diezgan traki, vai kuriem ir īpaši kaut kādas akciju opciju programmas. Ja iedomājies, tu esi Nvidia darbinieks, ja? Un tev ir akciju opcijas, ja? Un tu viņas konvertē uz akcijām, un tev vienā gadā viņas pieauga tur 5x, ja? Un tad tev 100,000 vietā pēkšņi ir 500,000, un tev no 400,000 ir jāsamaksā 36%. Kas tev ir jādara? Vai tu esi nopelnījis un ņem no pārējās naudas, vai tev faktiski ir jāpārdod? Tev jāpārdod ir, jā. Tev jābūt ar cash, tev vispār jābūt casham visu laiku, ja tu darbojies ar akcijām. Jā. Un līdz ar to tad baigais atkal kaut kāds atgrūdiens pret to, ka ieguldīt. Ja? Bet vai tu kas par papētīji, kāda argumentācija tā likumdošanai ir? Tev ir kaut kāda informācija par to, kāpēc viņi tā rīkojās? Kopumā visi tie, kas liek šos te uz nerealizēto ienesīgumu, ja iedomāto, viņiem ir šis arguments pret to, ka bagātie vienkārši gadiem vai gadu desmitiem viņiem ir neapliktais kapitāla pieaugums, ja, un tad viņi būtībā audzē savu turīgumu pirms nodokļiem. Ja, tas droši vien ir centrālā tēze, kāpēc tā dara. Savukārt iepriekš viņiem bija, Nīderlandē viņiem bija tur viņu augstākās tiesas lēmums, ka iepriekšējais regulējums neatbilda tam, ka gluži tu nevari piemērot kaut kādu procentu likmi visai aktīvi, vai tā klasē. Es precīzes argumentus nezinu, bet galvenā doma bija tāda, ka iepriekšējais nedara.
Un tad šobrīd viņi ir pieņēmuši šādu, un daudz no šiem politiķiem saka, nu šo mēs līdz galam arī īsti tā kā, nu, neatbalstam, bet nu, tas bija nepieciešams ātri pieņemt, jo tas iepriekšējais mums par tiesas lēmumu bija jāmaina. Man liekas, ka jebkura konstitucionālā tiesa pateiktu, ka šis ir pilnīgi garām, tāpēc, ka, nu, padomā pats, nu, teiksim, nu, kaut vai no, nu, es zinu, ka tu loģiski spried, bet man liekas, ka tā, tie Holandas politiķi arī, nu, kur ir prāts, tas ir nerealizēts pieaugums. Tas ir, Jā. es jau viņu neesmu vēl realizējis, tas nekas, ka man viņš ir uzkrāts, nu, viņš man ir uzkrāts, bet es jau viņu nevaru izmantot. Līdz ar to nodokļu situācija nevar iestāties, ja es viņu neturu savās rokās to turību. Nu. Es tavai domāju piekrītu, bet kopumā, ko es gribētu teikt, ka droši vien, ka viss iet pēc tā, kā iet kopējais noskaņojums sabiedrībā un kur plūst, ja sabiedrībā kopumā ir vairāk šis noskaņojums, ka ir jāvirzās uz sociālismu un to, ka visi ir vienādi bez izņēmumiem un to, ka atsevišķiem ir nosacīti kaut kādas iedomātas privilēģijas, tad nu, šis ir, es domāju, pilnīgi normāli, ka, nu, nevis normāli, bet pilnīgi saprotam, ka tādā virzienā iet. Un no tā daudz kas var mainīties. Var mainīties personas, kādas pēc tam nonāk tiesā. Ja? Un tāpat kā ASV, ja, atkarībā no tā, kur pūš vēja, kāds ir noskaņojums sabiedrībā, tad ļoti mainās. Jā, tas būtu apmēram tāpat kā kāds varētu izdomāt, ka Kristap, tu kādreiz noteikti māju pirksi. Bet tikai, nu, tā kā tu nākotnē iedomāti pirksi viņu, tad acīm redzot, tev kaut kur droši vien ir nauda. Par to jau preventīvi vienkārši mēs tev paņemsim nodokļu kaut kādu daļu. Tā kā kaut kā tā dīvaini izklausās viss. Jā, nezinu, kāpēc es iedomājies, ka tu gribētu pirkt māju. Tā. Nu, ko, es varbūt pieķeršos vienam nelielam pētījumam, kurš patiesībā notiek katru, man liekas, ne gadu, bet katru pārgadu, man šķiet, kas ir pētījums par to, kā ieguldījumu tirgos uzvedās vīrieši un sievietes, tāds sadalījums, jā. Tātad mēs visādus sadalījumus esam dzirdējuši tur pārstata klasēm un tā tālāk, bet reku te ir tieši par dzimumiem. Un man liekas arī tas tieši tā kaut kā piestāv tam, ka arī Latvijā tūlīt būs Novatori Impact Summit, ja, kur arī runās par sievietēm, kuras darbojās biznesā un atliek kaut ko nākotnē, un tas, protams, viss kopējais mērķis ir veicināt pēc iespējas lielāku sieviešu daļu iesaistīties šajā akciju, nu, vispār ne tikai akciju, ir principā vispār visplašākajā nozīmē investīciju virzienā. Ko mēs redzam šajos datos, tāds varbūt pārsteigums, nu, nav pārsteigums tas, ka sievietes ilgtermiņā outperformē vīriešus, bet tas, kas ir noticis pēdējos gados, ka šī starpība samazinās. Tātad, ja kādreiz bija tik teikts, ka, nu jā, tur tā sievietes ir konservatīvāks ieguldītājs un ilgtermiņā loģiski tie rezultāti viņiem labāk, vīrieši vairāk riskē, viņi ir uz vairāk īstermiņu vērsti un līdz ar to daudz, kur arī tur defaultē. Un tad, reku, šajā te konkrētajā gadījumā tas stāsts ir par to, ka tā performance ir labāka tikai par 0,4%, bet tomēr, nu, kā saka, sievietes joprojām ir priekšā. Kas vēl ir tāds, kas interesanti likās, te ir runa vairāk gan par Ameriku, proti, ka pētījums parāda, ka aptuveni 18% no aptaujātajām sievietēm, un tad tas vidējais laikam izvilkts ar koeficientu ir tāds, kā ASV piedalās investēšanā, 32% vīrieši, tātad virs trešdaļas, nu, aptuveni trešdaļa sanāk, tā arī ir. Vīrieši investē, un Eiropā šī attiecība ir vēl zemāka. Ja es pareizi atceros, tad bija kaut kas 12 vai 11% sievietes, kas investēja, un vīrieši bija 22 vai 24, kaut kas tādi tie skaitļi. Jo kurā gadījumā šāda te momenti ir. Vai tev kādreiz, Kaspar, ir bijusi kāda teorija par to, kāpēc vīrieši aktīvāk iegulda, sievietes varbūt mazāk to dara? Jā, es varbūt pirmais gribētu pieskarties tai atšķirībai, kuras sarūk. Varbūt, ka notiek tas ir ņemot vērā kopējos kaut kādus sabiedrības procesus, kā mainās arī nu, dzimumu lomas sabiedrībā, un ka varbūt sievietes kļūst mazāk konservatīvas.
un ko viņas vairāk sāk pārņemt arī to, kas ir pieejams. Viņas varbūt ne tik daudz darbojās pēc sava iekšējā. Es tagad balstos uz minējumiem un pieņēmumiem, ja, bet Jā, jā. tā, ka aizvien vairāk informācija ir pieejama, no kurienes viņi nāk, kas šo informāciju ir pasniedzis, ja, un varbūt ja viņas pēc sava iekšējā vērtību, jeb kaut kāda vēsturiskā, pat ne vēsturiskā, ja, bet pēc kādiem iekšējiem darbības principiem, ka tev ir jāsargā mājas pavards un jārūpējās par to, lai izietu cauri grūtiem laikiem, ja, un no turienes droši vien nāca šis te konservatīvisms, to, ka tev ir jābūt piesardzīgam, neriskēt tik daudz. Savukārt, vīrieši šis te tipiskais, ka tu Mednieka, jā. ja, nomauc lielo mamutu, ja, un pēc tam visi priecīgi sviniet, ja. Un ka varbūt no tā, ka arī šīs lomas pamainās, ja, ka es tā nezinu, varbūt tas tāds vienkārši meklējot kaut kādu atbildi, bet es domāju, ka varbūt tur kaut kāds pamatojums ir. Un arī no tā, ka cik daudz informācija ir pieejama, ka informācija katru gadu kļūst aizvien vairāk pieejama, un jautājums, kas šo informāciju un kādā formātā pasniedz. Tādā ziņā, ka nevis, ka viens vienam pasniedz sliktu vai nesliktu, bet kā tikai beigās nesanāk tā, ka daudz kur ir bijušas un ir šīs kaut kādas investīciju, apmācību programmas saturs un vēl kaut kas, un tas kopumā ir centrēts tieši šo te aktīvāku riska ņemšanu. Un ja arī sievietes kopumā vairāk šo te saturu patērē, tad varbūt arī viņas tādā veidā maina to savu kaut kādu piegājienu. Tā varbūt viena teorija. Bet es domāju, ka arī šīs atšķirības starp to, cik liels īpatsvars vīrieši un sievietes piedalās investīcijās kā tādās, varbūt tas arī ir saistīts ar šo vēsturisko lomu, ja, ka kaut kāda sabiedrības daļā sievietes nav galvenais ienākumu guvējs mājsaimniecībā vai vispār negūst ienākumus, tad loģiski, ka tas viss skaitās vīrietis, ja neviens tur neliek pretī tieši mājsaimniecība, ja, bet varbūt vīrietis tur to finanšu uzraudzību. Un tā droši vien arī atkarībā no tā, no ienākumiem, ja mums tās kopējās atšķirības ir. Varbūt mēs neieslīgsim tagad diskusijā par gender pay gap, par ko man parasti ir liela pretestība. Bet kopumā, ja sasummē kopā, vīriešiem ir vairāk nekā sievietēm. Ja? Jā. Un tas varbūt, es domāju, arī ir kaut kāds faktors. Un vīriešiem tas, ka gribās visu laiku kaut kur medīt to mamutu, ja varbūt savā ikdienas dzīvē to viņu varbūt ne tik viegli visu kaut kur atrast, ja tagad ar informācijas un investīciju pieejamību tu vari atrast veidus. Arī man ir bijuši diezgan daudz sarunas ar privātiem investoriem, kuri, piemēram, pirms 5-10 gadiem viņi nebūtu bijuši tik aktīvi tirgos, ja, bet šobrīd ir revolūcija, un cilvēks saka, es tur 2, 5, 10 kaut kādā aktīvā idejā ielieku, ja, un pēc dažām nedēļām es 60% plusā. Es tā, wow, ja, tur ņem ārā un cilvēki darbojās, ja, un lai gan varbūt arī tāpēc, ka es pats esmu vīrietis, man ar vairāk tā vīriešu auditoriju atnāk, bet es līdzīgs pieejams no sievietēm gluži nedzirdu. Vai vismaz tie nenonāk pie manis. Bet... Vēl tajā pētījuma pavadošajā rakstā ir minēts tas, ko tu līdzīgi arī saki, ka sieviešu ekonomiskā aktivitāte pasaulē kopumā ir palielinājusies. Viņu iesaiste, teiksim, šajā augstu līmeņu vadībā, arī uzņēmējdarbībā. Sievietes vairāk ir sākušas radīt uzņēmumus un tā. Bet tas ir, protams, kā ja geogrāfiski paskatās tajās valstīs, kur tas vienkārši ir iespējams sievietēm to darīt, jo projām ir ļoti daudz valstu, kurās tas vienkārši, kur tā nav vienkārši opcija. Tā. Labi, tas ir par šo tēmatu. Mēs, protams, esam, lai visi vairāk ieguldu, un, protams, lai sievietes vairāk ieguldu, lai visiem ir savi līdzekļi, ar kuriem rūpēties par savu nākotni, ja, nodrošināt savu turīgumu. Ja. Un viena lieta, ko es parasti arī visiem saku, to, ka tad, kad tev kaut kāds investīciju apmērs izveidojās tajā portfelī, ja, viņam pat nav jābūt tādam, kas angliski saucās FU money, ja? To saprotot to, ka man ir viena alga, ja? Kas pasaulē notiek, es varu dzīvot, ja? Bet ar tādu apjomu, ka tev pietiek gadam vai 2, un tas tāpatās ir ar domu tev ilgtermiņam, ja? Bet tad, kad tev ir gada 2 uzkrājums, ja investīciju portfelis, gada 2 izdevuma apmērā, var tās drošāk rīkoties, ja? Var uzņemties jaunas iniciatīvas, var daudz ko pamēģināt, var darīt. Tu zini, ka tev rītā nebūs jāņem ātrais kredīts, lai nosaktu komunālos maksājumus, ja? Tad kopumā cilvēki kļūst daudz drošāki, uzņemās riskus, un gala rezultātā arī uzņemoties riskus jau kaut kādā atnāk arī šī atdeve. Tieši tā.
Nu, ko parunājam par banku filiālēm? Jā, jā, jā. Nu, kas par tas tavs temats? Jā, ļoti interesanti. Starp citu, to var arī sasiet kopā arī ar notikumiem Latvijā. To es aizvedīšu līdz tam, bet tas, kas ASV, JP Morgan ir paziņojis, ka šogad viņi plāno atvērt vairāk nekā 160 banku filiālus. Un kopumā šķiet, ka virzās šis trends uz to, ka daudz kur saglabāt filiāles vai pat atvērt no jauna filiāles, lai saglabātu šo tiešo kontaktu ar klientu. Ja? Mēs tieši pirms iesākšanas, ja, tā ļoti labi argumentu minēja to, ka tur ir pazudusi šī tiešā saikne ar banku un cilvēku. Un starp citu, ja apskatītos šo avotu, es varbūt šobrīd nenošērošu konkrēto grafiku, bet tur bija tāds jauks grafiks ielikts iekšā, un bija arī netīšām Latvija tur ielikta iekšā. Un bija dati par to, cik ir daudz filiāles uz 100 000 cilvēku. Un Latvija bija viena no tām, kur ir vismazāk. Tajā galā. Tur čempioni bija ASV, Spānija. Nu, šiem bija liels tas filiāļu skaits, bet acīm redzot, viņi vēl grib palielināt. Un man tas lielais jautājums ir par to, vai varētu būt tā, ka šī arī kļūst globālāka tendence, vai arī pie mums tas varētu būt tā, ka atkal šīs filiāles, mums, protams, likumdošana pamainījās, ka viņiem uzliek par pienākumu būt pieejamiem kaut kādās vietās, ja ne visu laiku atvērtiem, tad vismaz pēc izsaukuma. Ja pēc iepriekšēja pieraksta to, ka tur ir iespēja, ka pie tā cilvēka kaut kur aiziet pie tā lodziņa, bet citādāk tiešām tā, no Latvijas kontekstā skatoties, tā situācija daudz kur tiešām ir bijusi ļoti absurda to, ka vienkārši to aizver reģionā ciet filiāli. Es saprotu, ka katra banka strādā savās interesēs. Peļņas centrs, tur viss tur, vai to šis nespēļņu, nespēļņu, tas jā. Bet to aizbrauc kaut kādos reģionos un saproti to, ka, piemēram, tuvākā banka tev ir 40-50 km attālumā un tikai ar iepriekšēju pierakstu. Un principā tas cilvēks, kas tur dzīvo laukos, ja viņš tiešām ir pamests kaut kāda, varētu teikt, nosacīti likteņa varā, jo, ja viņam uz banku vajag aizbraukt, ja viņam nav savas mašīnas, tad bez mazliet tur jābrauc ir, nezinu, radiniekam no Rīgas, kurš ar mašīnu aizvedīs uz to lauku filiāli, un jautājums, vai tur tajā vienā reizē visu var izdarīt. Un tā diezgan traka tā situācija. Un es gribēju sasiet kopā to vienu interesanto, kur potenciāli kaut kādas baigi lielās izmaiņas varētu briest. Viņi gan paši vēl nav neko teikuši, bet te iespēlējās Delfin Group un Indexo darījums, kur Indexo, tā teikt, nopērkot lielāko daļu no Delfin Group. Principā viņi iegūst piekļuvi, ne jau uzreiz, bet kaut kā gan jau viņi to sakārtos, ka būs piekļuvi viņu Lombardu filiāļu tīklam. Un tie atkal ir, es neatceros no galvas, bet kaut kāds 100+ pa Latviju. Un principā katrā kaut cik nelielā pilsētiņā ir atrodams šis te banknote Lombards. Un tas atkal var kļūt par vietu, kur tu vari izpildīt savus šos finanšu pakalpojumus. Ja. Un te varbūt ir līdz ar to tās kustības ir sākušās, un būtu ļoti labi, ja cilvēkiem būtu vairāk arī tās iespējas uz vietas kaut ko sadarīt, lai uzticība būtu. Tev varbūt ir kāds vēl papildinājums. Jā, es domāju, ka tur bija kaut kādā, es atceros raksti par to, ka Latvijas pasts varētu pildīt šo lomu ar savu lielo, cik viņiem tur bija pat pie 800 kaut kādu vienā mirklī. Tagad jau droši vien vairs nav tik Tagad ir daudz. krietni mazāk, daudz, kur tā ir aizvērts un darba laika ir samazināti un visu kaut ko. Bet jau laiku pa laikam ir runas par to, ka, tad, kur mēs taisam tos vienas pieturas centrus, varbūt, ka tās ir bibliotēkas, kas kādreiz, tagad arī pilda to digitālās pratības punktus, ja, ka tur var aiziet un, kā saka, arī veikt visādas maksājumus, jo bieži vien, tā kā tev arī var nebūt dators mājās un tā, un tad tu aizies uz bibliotēku, un tur tu vari visus rēķinus samaksāt, un tev palīdz tur visu ar visiem e-parakstiem un vispārējo tik galā. Ka tāds variants. Tas, kas man simpātisks liekas, ir modelis, ko savā laikā Capital One banka Amerikā praktizēja, kur viņi publicēja savā mājaslapā vietas, kur būs tā saucamās pop-up bankas. Proti, ko viņi dara? Viņi vienkārši noliek stendiņu centrālajā stacijā, un tajā dienā viņiem ir dzīvā, tur ir vesela rinda, visu to viņa eksperti, speciālisti, un viņi runājās ar cilvēkiem tur par tiem ieguldījumu plāniem, tur par darījumiem, par vēl visu kaut ko, par kredītiem un tā. Un viņi uztaisa to vienu dienu, tur tādu happeningu ar visu, tur bērni nāk, tur končiņas dod un tā tālāk un tā tālāk. Un šādas te lietas viņiem notiek pa visu Ameriku, visos štatos,
kaut kādā vienā vietā, un tad nākamajā dienā tas pop-ups ir kaut kur citur. Un viņi tā skatās un nopēlē tās vietas, kur ir visvairāk to interesantu un to tālāk, un tad viņi, kā saka, jau tur veido kaut kādus jau tādus tuvāk, jau tādus centrus, nu, kas ir jau tādi biežāki tie pop-upi un tā tālāk. Un tas ir kaut kas, kas ir tā kā nav gluži filiāle un nav gluži arī tā kā internetu banka, bet ir kaut kas pa vidu. Man kaut kā simpātisks šķiet tā pieeja, ka ir tāds varbūt tāds hibrīda variants, jo es jau arī saprotu bankas, Jā. kurš grib turēt nerentablus, kā saka, filiāls un tur tās, Jā. jā, tā kā to es saprotu. Zini, kā vienīgā lieta, es piekrītu par tām pop-up, bet es domāju, ka tas tā kā varētu būt interesanti un strādājošs modelis, un varbūt, ka tu pat vari uz kaut kādām ilgākajiem periodiem konteinerī aizvest, ja bankas Jā. filiālē, ja tur kaut kādas visas tur lietas sadarīt, ja. Bet kas no sākuma būtu pirmajā brīdī kaut kāds liels psiholoģisks šķērslis, ir šobrīd, ja tu ieraugi bankas vai pensiju pārvaldnieku pārstāvi lielveikalā, tu ir līkumu, ja. Nē, bet zini kā, Tu gribēs dabūt rokā, ja. tur ir drusku citādāks pieejams. Nu, tu jau pareizi minēji, tas konteiners ir uzlikts tur kaut kur Okay, ārā. jā, tad jā. Viņš ir nokrāsots seb krāsās, piemēram, viņi uzliek tur bumboksu virsū, tur ir kaut kāda disena ar kaut kādu DJ, ja, tur tev dod kaut kādus zaļus dzērienus un vēl kaut ko tur. Jā, nu, tāds happenings, tas jau ir tāds vairāk tā, un tad tie cilvēki paši nāk klāt. Jā, viņi nāk skatīt, kas tāds ir, jā, un kāpēc tur ir Intars busolis pēkšņi. Jā. Redziet, ideja ņemiet, jā, mēs ar labām idejām dalāmies. Jā, bet vēl, ko es pie šī gribu noteikti pieminēt, ir, ko es redzu, tiešām ir vēl viena bīstamība, ka tie cilvēki, kuri varbūt ir, nu, ir apdalīti šajā ziņā, jā, un viņi mēģina kaut ko darīt tajās internetu bankās. Man liekas, ka viņi ir tieši tas potenciālais krāpnieku, mēs jau par tiem krāpniecībām runājām, ka viņi ir tie potenciālie upuri, un man liekas, kaut kādā ziņā tās bankas, kuras ver cietās filiāles, nu, viņām savā ziņā no otras puses būtu tiešām jāiegulda kaut kā tie līdzekļi, lai tos cilvēkus pasargātu no tām krāpniecībām. Nu, tur ir tam līdzsvaram kaut kādam jābūt, jo, mēs pēkšņi aizvērām filiāles ciet, nu, tad jūs tā kā paliekat internetā, nu, mums ir pilnīgi vienalga. Nu, jā, mēs tikai reportējam to, cik daudz katru gadu izkrāpts ir atkal no cilvēkiem, bet tur kaut kā, man liekas, prasītos tas ESG, ja, tas sociālā korporatīva atbildība, ka, nu, mēs tomēr tiem cilvēkiem arī dodam kaut ko otrā pusē pretī. Jā. Piekrīt, jā. Virzoties uz priekšu, mums bija arī viens skatītāja ieteikums, ka mazliet vairāk parunāt par Eiropu un par citiem reģioniem. Jā, man viens uzrakstīja, un tur vajadzētu Eiropu, Latīņu Ameriku, Āziju, Ķīnu un vēl kaut ko. Es saku, nu, ko baigi plašais. Jā, saku, nu, jā, tāpēc es saku, katrā reizē pa vienam. Jā. Es domāju, nu labi, jā, nu taisnība, jā, ja mēs tādā dzīvojam standarta, nu, finanšu ziņu pasaulē, tad tomēr, nu, tas tā ir diezgan ASV centrisks. Nu, ja mēs speciāli neesam atraduši avotus, kur meklēt citu informāciju. Bet paskatoties uz Eiropu, tas, kas man šonadēļ iekrita acīs, bija tādas Financial Times ziņoja, ka varētu būt, ka Lagarde, jeb Eiropas centrālās bankas vadītāji, varētu izšķirties par amata pamešanu pirms termiņa beigām. Un iemesls, kāpēc tā darīt, būtu tas, lai Makrons un Šolts varētu novienoties, kurš varētu būt nākamais prezidents. Un tad... Protams, ka es saprotu to domu tādu, ka nu, kaut kādas jau visādas politiskās ietekmes ir, bet nu, tā jau it kā publika jau parasti mēģina pasniegt to, ka nu, šī it kā ir neatkarīga iestāde, datos balstīta, un attiecīgi visas tās politikas ir nu, neatkarīgas un datos balstītas. Ja? Bet savukārt nu, šāds te paziņojums, viņš pavisam, manuprāt, iet pretējā virzienā, tur, kur nu, kaut kā tiek pat pateikts to, ka būs nu, iespēja sadalīt šo te posteni. Un kāpēc tas ir, kāpēc es minu par šo te neatkarību un datos balstīšanu? Tāpēc, ka es domāju, te paceļās nākamais jautājums, potenciālais par to, kas būs nākamais pieejams, ko piemēros centrālā banka procentu likmi politikas vadībai. Jo, protams, ka viss galvenais grozās tieši ap procentu likmēm. Un primāri iepriekš ir bijis inflācija, un arī šobrīd mēs paskatāmies tajos politikas dokumentos vai vienkārši ECB mājaslapā, tad nu, ir turēties, nodrošināt to, lai cenu režīms ir stabils, ja tā inflācija tur plus mīnus ap 2%. Ja ASV viņi vēl ļoti spēcīgi ņem klāt šo nodarbinātības rādītāju,
Tad Eiropā viņi pirms laika paņēma klimata mērķus klāt, nu, kur tā kā droši vien, ka eksperti, ekonomisti man varētu pateikt, ko viņi tur visu kaut ko liek klāt, bet es domāju, normālam, mirstīgam cilvēkam tas nu, nav īsti tas tā kā jūs tā kā, nu, labi, tagad bija augsta ziema, mēs tā kā tagad laižam lejā vai nelaižam lejā. Laiku ziņas ņemam vērā arī. Jā, laika ziņas ņemam vērā. Labi, piedodiet, es, protams, tagad te vienkāršoju un muļķības runāju, bet, nu, tad ir bijis šis te politiskais tā kā, nu, papildus lietasargs ir bijis klimata politika. Kāds varētu būt nākamais? Varbūt nākamais mums būs kaut kāds darba spēka pietiekamība, migrācija, nodarbinātība, kaut kāda iekļautība, ja, iesaiste, ja, kaut kas varētu būt arī nākošais, es tā domāju. Jā. Tas viss patiesībā, ko tu jau minēji, pēc būtības ir kaut kas, kas nosaka procentu likmes. Man savulaik bija tāda, nu, neformāla saruna ar Mārtiņu Kazāku, kur es viņam, nu, arī pajautāju, es vienkārši tīri gribēju zināt, kā tad tās likmes tiek tur noteikts un ko viņi tieši tur ņem vērā. Un tas, ko viņš man atklāja, un tas arī nav nekāds noslēpums, ka tur ir apmēram 1000 vai pat plus mīnus kaut kur tādi tie datu punkti, kas tiek, nu, to, protams, padomas locekļi visi neapkopo, un tā tas viss notiek aizmugurē, tāpēc jau Frankfurtē tā māja ir tik liela, ja. Nu, un tad tur viss tiek, nu, kā saka, tie dati tiek sapludināti, un tad ir tie 1000 datu punkti, caur kuriem tiek veidot rekomendācijas, un tad tās nonāk padomas locekļu uz galda, un tad viņi faktiski caurskata to visu. Bet tas, ko es redzu kā lielu problēmu, ir, un to arī daudz centrālās bankas ir norādījušas, ka ļoti daudz no tiem datu punktiem ir ar vēsturisku, nu, tie ir vēsturiski dati. Pēc būtības tas jau ir noticis notikums, un tas nekādā ziņā neiezīmē nākotni. Līdzīgi kā tu saki par tirgiem, vēsturiskā performance nenozīmē, ka nākotnē tirgus, nu, uzvedīsies tāpat. Ja? Un kur tas stāsts ir tajā visā, ka viņi joprojām skatās vēsturiskos datus, un skatās uz cikliem, un skatās, ko tas cikls dara, un kur tas cikls būs, nu, it kā uz priekšu, kur viņam vajadzētu būt. Bet ļoti daudz, kas ir atkarīgs no ģeopolitikas. Tagad ir īpaši, kad Trumps ir, ja, visu samiksējis, visas kārtas sajaucis, tad tev tagad ir jāatrod tā adata tajā sienkaudzē, tu saproti, ka tev tie dati īsti vairs nedara, ja, un uz ko tu vari balstīties. Un tas ir tas viens variants. Un otrs, par Lagārdu runājot, man ir bijis tas gods ar Lagārdu 2 reizes arī runāties un intervēt viņu, un tiešām tāda ļoti apņēmīga kundze, un arī vienā no intervijām, ko viņa laikam Bloombergam sniedz, kas salīdzinoši nesen ir, viņa apliecināja, ka viņa ir gatava nostrādāt līdz termiņa beigām. Un es vairāk šos te uzskatu kā Eiropas komisijas un arī vairāku, teiksim, to ECB dalību valstu iniciatīvu, ka viņi vienkārši sāk meklēt to jauno vadītāju, viņi sāk par to runāt, un kaut kādā mērā tas, nezinu, kāpēc to žurnālisti ir iztulkojuši, ka tā ir Lagārde, kura plāno nenostrādāt līdz termiņa beigām. Viņai pašai tāds plāns īsti nav. Viņi ir to apliecinājusi, ka viņi ir gatavi nostrādāt līdz beigām. Bet reku tajā pašā Financial Times ir arī raksts par to, ka Spānija ir, nu, principā jau varētu teikt oficiāli iestartējusi ar savu kandidātu tā kā uz Lagārdas amatu, bet ja ņem vērā, nu, tos kopējos, nu, tās prognozes, tad te iezīmējās 3 galvenie kandidāti, un tie ir ekonomists Filips Slēņs, kuru mēs arī pazīstam, starp citu, viņš Latvijā ir bijis ar lekcijām, viņš ir no Īrijas, un tad, protams, Vācijas ECB valdes, nevis padomas, bet valdes, pārstāv Izabela Šnābele, kura arī, principā, katru reizi, kad ir kaut kas no ECB, vienmēr ir komentējusi un tā tālāk. Nu, un tad ir šis Spānijas Pablo Hernandez de Cos, kurš ir
kurš ir Spānijas centrālās bankas vadītājs. Viņš šobrīd aktīvi ir pieteicis savu kandidatūru, nu gan jau, ka vēl parādīsies kāds. Mhm. Jā, un droši vien domāju par to, priekš kā mēs te vispār to visu runājam, kā tas vispār atspoguļojās uz to privāto investoru, vai ne? Es domāju, tas arī ir vērtīgs punkts, par ko parunāt, ir tas, ka, beigās mūs katru ietekmē, kāda ir šī te procentu likme, ja? Un atkarībā no tā, kāda ir dienas kārtība Eiropas centrālajai bankai un pēc kādiem rādītājiem viņi darbojās, tad mainās arī procentu likmes. Un ja vēl būtu tikai šis te inflācijas rādītājs, tad plus mīnus mums tā salīdzinoši skaidrs. Ja kopumā inflācija iet uz augšu, tad likmes cels uz augšu. Inflācija ies uz leju, likmes laidīs lejā. Bet kurš būs tas nākamais virziens, ko politiski uzliks pa virsu? Ja? Es domāju, arī varētu izvēlēties katru no šīm valstu pārstāvjiem un droši vien atšķirtos tas, kāds būtu politiskais uzsvars. Ja? Es tagad tā rupji minot, pat nezinot detaļās, bet pieņemot, nākot no Spānijas, varētu būt lielāks kaut kāds sociālais spiediens, kur ir īpaši plaša šī sociālā nodrošinātība. Varbūt šis īru kungs varētu būt vairāk brīvā tirgus un to, ka jāiet kopā ar tirgus likmēm ir visam, vai ar tiem tirgus nosacījumiem. Un vācu varbūt atkal varētu būt cits kaut kāds, ka tur varbūt pat jāmotivē uzņēmēji. Es nezinu, es tagad minu vienkārši, jā, varbūt katram no viņiem atšķirās šie pieejami. Bet tas ietekmēs arī katru no mums, kuriem ir hipotēkas, kuriem ir biznesa kredīti, ja tās procentu likmes tur kopumā iet ar to visu. Tas tā pa lielo ietekmi. Man interesējas vienmēr ir tieši Mārtiņa Kazāka loma, jo man kaut kā liekas, ka viņam vajadzētu aktīvāk parādīties uz tās skatuves, jo ārvalstu mēdīji, biznesa mēdīji, viņi ir ļoti iecienījuši un iemīļojuši. Viņš vienmēr, kā saka, kur parādās kaut kādos fórumos, tā mūžīgi ir virsraksti, tur Kazāks from Central Bank of Latvia, tur komentē to un to. Tā kā viņš tādā ziņā nes arī Latvijas vārdu pasaulē diezgan labi. Jā. Un man liekas, ka viņam nevajag nolaist rokas pēc tā, ka bija tagad tas valde izvēlējās tos locekļus. Nevajag nolaist rokas, vajag kā reiz tieši to tempu un to lobiju, kas ir tur vajadzīgs, sākt kustināt. Jo nekad tu nevari zināt, tās lielās valstis var sabloķēties savā starpā, un pēkšņi ir vajadzīgs kaut kāds alternatīvs kandidāts, kas visus apmierina, lai teiksim, nogludinātu visus asumus un tā tālāk. Un Mārtiņš Kazāks parādās kā figūra, piemēram, jā. It kā viss saka, tas tā nevar būt, tik mazas valsts nebūs un nebūs, ja. Bet paskatāmies, ja. Starptautiskā valūtas fonda vadītāja no Bulgārijas, ja. Kurš būtu domājis, ja? Ja, teiksim, uzreiz pēc Lagārdas tev liekas, taču tur vajadzēja būt kādam amerikānim. Viņus laikam amerikāņus neņem, tāpēc, lai netaisītu to varas. Kaut gan bija jau pirms tam, man liekas, tas... kā viņi tur sauc, tas, kur tur par to seksuālo noziegumu izdarīšanu, tur, kā viņam bija pēkšņi, man izkrit no galvas viņu vārds uzvārds. Jā, bet bija tāds čoks. Tā kā es iedrošinātu Mārtiņu Kazāku un viņu komandu sākt aktīvi darboties. Man liekas, tur ir šanses. Es arī esmu atbalstītājs un lai darbojās vienīgā pavisam īsā replika, lai tajā laikā, kad aktīvi to darbojās, un tā tad neapstājās darbs šeit. Es nevienam neko konkrēti nepārmetīšu, jā, bet es esmu dzirdējis tādus. Tas varbūt vairāk, tad, kur ir īpaši saistīts ar politiku, ir tad, kad nāk kaut kādi laiki, kad kāds ir jāpārvēl vai kaut kāda šitāda te liela notikuma ir, ja, tad ir diezgan tādas neformālās atbildes no ierēģiem un kaut kā pārējā. Mēs jūsu priekšlikumus saprotam, bet tagad nevar. Tagad ir pārvēlēšana laiks. Ja? Es tā kā atbalstītu to visu darām, ja? Bet tad ir jābūt tos fonā sakārtot tā, lai viss notiekās, lai nav tā, ka visi tad sastings. Tagad nedrīkst neko kustināt, viss ir perfekti uzstādīts, lai tikai šis viss potenciāli varētu notikt, ja? Kamēr viss pārējais neapstājās aizmugurē. Tā bija viens lokālāks temats, kuru tev gribējās pieskarties, vai ne? Jā, es gribu par kafiju parunāt. Parunājam par kafiju, kas par ko? Parunājam, jā. Es gribu izcelt vienu uzņēmumu, un es domāju, mēs nebūs tā, ka tas ir kaut kāds izņēmums. Mēs laiku pa laikam droši vien kādu no uzņēmumiem izcelsim, un par viņiem varbūt mazliet sīkāk parunāsim.
Nu, fokus vairāk varbūt uz Latviju. Šeit tad varbūt būs kāds Baltijas uzņēmums, kas būs mūsu redzes lokā, bet tā iemesla dēļ arī, ka pat 2025. gada rezultātus šajā nedēļā publicēja Kalve Coffee. Es gribēju drusku arī par viņiem parunāt. Kalve manā uzmanības lokā šajā nedēļā nonāca ar interesantu Instagram tādu storiju vai rīlu, kā tu sauc, kā to dēvē, kurā viņi rāda, kā viņi gatavojas Lisabonas kafejnīcas atvēršanai, un, nu, ka tur notiek šobrīd sagatavošanās darbi, un es arī Gatim pajautāju, kad tur viņi plāno atvērt, un es, tā kā tā nav publiska saraksts, es neteikšu, kad viņš minēja to, jo tas droši vien arī varbūt ir kaut kāds biržas tēma, un tad līdz ar to, nu jā, nu, viņi ir diezgan tuvu tam, lai atvērtu kafejnīcu Lisabonā. Parīzē jau viņiem darbojās kafejnīca, līdz ar to es nezinu tur tos rezultātus, to būs droši vien intervijā viņam jāpaprasa. Bet tas, ko es saprotu, un tas, ko arī Kaspars mazliet varbūt pastāstīs, nu, ka te ienākumi, nu, tā to vismaz parāda tie rezultāti, ka tie ienākumi viņiem ir no Latvijas veikaliem, bet, nu, kas ir visi ārvalstu veikali, tur Igaunija un Francija, nu, ka tie vēl ir zem tā Bezzaudējumi. break-even punkta, jā, ka nu, tur vēl nekas tā īpaši nenotiek. Nu, un tas, protams, ka kaut kādā ziņā varbūt arī man nepārsteidz. Kafija un specialty kafija varbūt kā jauna zīmola ienākšana jaunā tirgu ir kaut kas tāds, ar ko noteikti ir jārēķinās, ka tas nenotiks uzreiz pirmajā dienā, jo tas gluži nav Starbucks, ja, kura brendu mēs visi zinām, ja, un tad tagad pēkšņi visi skries un tā. Tā tomēr ir tāda, kā saka, tādiem cienītājiem, ja, cienītājiem, kurš katrs varbūt neies līdzīgi arī tā kafija nemaksā to lētāk, nu, nav tā lētākā tur pieejama. Bet tas, ko es gribu teikt, ir, ka manī kopumā paskatoties varbūt uz tiem finanšu datiem, arī, kas tika nopublicēti, ir kaut kādas lietas, kas, ko Kaspars pastāstīs, satrauc, bet kopumā es uz to biznesu skatos ļoti pozitīvi un optimistiski, tāpēc, ka nu, tas tomēr ir tāds loks, viņš ir lojāls loks, saka, ko gribi, tur arī droši vien starp tiem ir arī daudz investori, kuri pietur un uztur, ja, kuriem tā ir kaut kāda viena no vērtībām. Kafijas dzērāji vispār ir līdzīgi, nu, viņi tādi kaut kādā savā ziņā tāds narkomāni, es neteikšu, bet, nu, tāds tomēr ir tāds uz tādu, nu, kaut kādā ziņā atkarība veicinoši. Nu, tad labs produkts vai ne, tad tas veicina kaut kādā ziņā atkarību. Tam nav jābūt varbūt pat tiešā veidā ar atkarību nekā saistītam, bet, nu, viņš ir tāds, kas ir to lojalitāti ļoti, ļoti nostiprina, jā. Zīmols, man liekas, ka tas, ko Gatis ar komandu ir labi izdarījuši, viņi ir pēdējā laikā to zīmolu ļoti stiprinājuši, viņš arī izskan plašāk, viņš ir ļoti labi nolasāms daudzās valodās un tā tālāk, ja viņi turpinās to zīmolu stāstu un to leģendu kaut kādā veidā kultivēt, attīstīt, veidot, es domāju, tam ir liela perspektīva. Un man ir kaut kāda tāda ticība, ka to kalvi mēs redzēsim kā tādu vienu spēcīgu, spilgtu brendu, kas nesīs to Latvijas vārdu arī pasaulē. Tā kā es gribētu ticēt, ka tam tā būtu jānotiek. Bet kas notiek investoru redzes lokā? Kā investors uz šo skatās? Nu, ikdienas investors, ja mēs vienkārši varam atvērt Nasdaq Baltika mājaslapu, ja, un paskatīties, kas notiekās ar Kalve Coffee akciju, nu, tad investori ir nobalsojuši ar savu naudiņu, ka akcija ir jābūt augstāk. Ja. Un kopš starta biržā akcija ir pieaugusi vairāk nekā 3 reizes. Ja. Tādā ziņā šis ir ļoti pozitīvs piemērs arī biržai. Uz šo brīdi, ja kāds tas rezultāts, viņš jau bija kādā brīdī vēl augstāks. Ja. Nu, tā kā ir pozitīvais piemērs, ir salauzta tā tendence, kur iepriekšējiem daudzām tām akcijām pēc tam gadiem vienkārši ir kaut kādos mīnusos rezultāti. Tā kā tas šobrīd ir pozitīvi un strādā. Es, protams, arī gribu viņus nu, paslavēt un izdarīt tiešām ļoti daudz tās kafejnīcas atvērt dažādās valstīs. Es pat tiešām
neapskauž, ja, un nevar iedomāties tas galam, cik daudz tur bija tam pašam Gatim un vēl pārējiem jādara, lai visas tās firmas atvērtu, tur grāmatības sakārtot, to visu saslēgt. Viņi konferences zvanā minēja, cik viņiem problemātiski, nu, ka tur bija ņemšanās ar to, ka Lietuvā kaut kas tur, laikam, ar banku kontiem, ja, vai tur firmas uztaisīšana Francijā, ja, kur pilnīgi cita pasaule. Tas tā kā mēs plus mīnus iedomājamies, kā, nu, mēs zinām, kā mums strādā Latvija, tad likumdošana un visi noteikumi, ja, tad mēs aizējām Igaunijā, Lietuvā, droši vien tur, nu, bišķiņ kaut kas cits ir savas niansītas, ja, bet, nu, principā, nu, nav droši vien pārāk tālu, ja, bet, nu, aizbraukt pēc tam uz Franciju, uz Portugāli, tur, kur pilnīgi cita pasaule, ja, tā kā tādā ziņā man ir liels respekts viņiem, un es pats arī esmu kafijas baudītājs, cienītājs. Citreiz man nāks no kafijas atteikties, tāpēc, ka es ieeju Āgenskalnu tirgu un tur vienkārši 10 cilvēku priekšā gaidu, un es zinu, ka laiks ir dārgāks nekā es nogaidīšu tajā rindā un gūšu to prieku, ja, bet tādā ziņā es tiešām esmu liels fans. Finanšu rezultāti pie šīs visas aktivitātes, viņi ir pilnīgi loģiski. Un arī viņi paši ļoti labi minēja šajā te, finanšu, nu, tā kā webinārā, ja, ko viņi stāstīja, ka normāli ir, ka tās kafejnīcas ir, tev vajag ieraudzīt pilnu 12 mēnešu ciklu, it īpaši Baltijā, kur ir liela sezonalitāte. Nu, droši vien tā sezonalitāte ir domāta to, ka lielāks pieprasījums un lielāks apgrozījums ir tieši vasaras mēnešos, ja, tad 2., 3., 4. Un ka tas būs, ka tās dažas kafejnīcas bija atvērtas jau tur tuvāk vasaras beigām, nu, ārpus Latvijas, ja, un tad, nu, domājot Lietuvu un Igauniju, ka viņām ir jādod laiks ieskrieties. Viņi arī neminēja konkrēti, bet teica, ka ir bijušas kaut kādas kļūdas, ko viņi paši ir apzinājuši, kas Igaunijā ir bijušas pieļautas un ko laika gaitā vai nu ir mācījušies, vai nu kaut ko mainījis. Arī ir normāli to, ka tev ir vairākas kafejnīcas. Pagaidām viņi ir tikai vēruši vaļā, bet principā viņi tūlītās nonāk līdz brīdim, ka ik pa laikam kādu arī vajadzēs aizvērt, jo nesasniedz, nu, tos rādītājus, un to vienkārši nav izdevīgi viņi tur to darīt. Tas arī būs normāls process. Tā kā tādā ziņā viss ir normāli, un tās ambīcijas ir lielas, un tādā ziņā viņi ir malači, un man patīk. Bet ir tā, un pat finanšu rezultātos kā tādos, man pat nav tur īsti ko teikt, nu, šis tā kā labi vai slikti vai ne tā. Tas, kas mani, kur mazliet to iedodot pretī, kas man to lielāko disonanci, jeb nu, nepatīk šajā visā faktorā, nu, šajā visā stāstā raisa, ir tad, kad viņi devās uz biržu, un tas bija 24. gada otrā puse. Ja? Un skaidrs, ka varbūt tur jau kaut kas sāka mainīties stratēģijā vai plānos, es nezinu, un droši vien, ka biržai visi dokumenti un visas prezentācijas un viss tas jau tika gatavots ilgstoši. Bet tur tika izvirzīta vadības prognoze, ka 25. gadā varētu būt 1,2 miljonu eiro EBITDA, nu, šis peļņas līmenis. Un, protams, ka tas var mainīties, un tāpēc tas tiešām ir vadības prognoze. Ja? Un viņi pēc tam vēlāk arī stāstīja jau to, ka nu, ir mainījušies, mēs samazinām to prognozi, tāpēc, ka mēs darījām to un to. Bet tas, kas man ir par to, ka cik milzīga ir šī atšķirība. Ja? Un ka beigās sanāk tas, ka tie investori no sākuma ir ieguldījuši vienā stāstā. Varbūt es vienkārši tam visam lieku piesienos, un pārējie investori ieguldīja stāstam. Mēs ticēja kalvēm, mums viņi patīk, un visi darām. Ja? Un es te vienīgais kaut ko tur piesienos, ja kaut kādiem. Bet tas, kas man tiešām ir par to, ka kāpēc tā EBITDA peļņas marža bija, EBITDA peļņas līmenis bija vajadzīgs? Es domāju, visticamāk, viņš bija vajadzīgs tādu parādīt, tāpēc, lai tie, kuri bišķiņi vairāk tās finanses skatās, nevis tikai atbalsta un grib piedalīties šajā stāstā, ka tas deva iespēju kaut kā novērtēt šo akciju. Un jautājums par to, protams, man neviens nekad neatdos tādu precīzu un godīgu atbildi pretī, bet jautājums ir, cik tajā brīdī viņi patiesībā ticēja, ka šis ir reāli izdarāms. Ja droši vien uz papīra ar dažādiem faktoriem piepildītos, tas bija izpildāms. Ja? Bet, ja tik lielas atšķirības, gala rezultāta atšķirība ir 7,7 reizes. Ja? Un es saprotu, tas investīcijas, viss atvērt un tam līdzīgi, es to visu saprotu, bet tad vai no tas, kas man izraisa to nepatiku, ir tas, ka ir notikusi ļoti strauja stratēģijas maiņa, un principā tu teici vienu, bet izdarīji citu. Bet, zini, kas par te ir ļoti interesants jautājums, un pakavējamies pie šī mazliet vairāk. Un man vispār tas licies ir vienmēr no laika gala, ka IPO procesu pēc būtības iet tādi uzņēmumi, kuri ir jau, protams, ka viņi to dara ar iemeslu, lai
piesaistītu tur kapitālu un sastruktūrētu pareizi to uzņēmumu un tā tālāk, bet viņi pēc būtības jau ir nobrieduši uzņēmumi, kuri ir izgājuši cauri tā izaugsmes fāzei un kuri šobrīd ar kapitālu grib, teiksim, vai nostiprināt tirgus daļas vai tur daļu vai kaut ko tam līdzīgi. Nu, kaut kādā ziņā viņiem ir kaut kāds ļoti konkrēts ilgtermiņa mērķis. Un savukārt Kalvas gadījums ir tāds, kurā viņi ir principā startups. Viņi joprojām ir startups. Viņi ir tādā fāzē, kur viņi ļoti strauji aug, kas nozīmē, ka tev ir jāmaina strauji lēmumi. Un te ir ļoti labs jautājums, un šis, ko Kaspars pacēla, man liekas, ir ļoti apdomājams. Kā uz to skatās investori? Un vai vispār šādiem uzņēmumiem birža ir pareizais virziens? Jo nu, tieši tā, tu vari mainīt savus lēmumus būtiski nedēļu laikā, un tu pasaki, nē, mēs tur netiekam iekšā, nu tad kāpjam iekšā pa logu tur citā, tur, teiksim, tirgu vai kaut kā. Un skaidrs, tas investors tev ir noticējis, ka tu tagad darīsi to, a tu dari kaut ko pilnīgi citu. Un vai šādi uzņēmumi, tavuprāt, Kaspar, ir tā kā vispār piemēroti biržē? Viņiem vispār tas ir vajadzīgs? Nu, iet tādu ceļu. Es domāju, ļoti atkarīgs no katra konkrētā uzņēmuma. Mums ir citi piemēri, piemēram, no Igaunijas, kur Robus Group ir iesniedzis bankrota pieteikumu, un viņš biržā aizgāja 22. gadā. Un tas arī principā bija startups, un viņi pēc tam kaut kā vairāk savos argumentos vaino biržu, ka viņiem kaut kas nav izdevies, tāpēc, ka viņi ir bijuši biržā, bet es domāju, ka vienkārši beigās biznesa modelis nesagāja un nebija tik ļoti pieprasīts, kā viņi bija iedomājušies. Bet Kalva Coffee gadījumā tās atkal ir tikai manas spekulācijas. Bet nu, tad tīri no malas skatoties, šis ir tāds diezgan asset light bizness, jeb nu, viņiem nav lielu fizisko aktīvu. Ja? Protams, viņiem ir kaut kas ir grauzdētavā, kaut kas tā, bet pašas kafejnīcas viņiem nepēdē, tās viņi nomā. Attiecīgi, viņiem ir izaugsmes finansēšanai, viņiem ir diezgan daudz nepieciešams pašu kapitāls, un bankas finansējumu tev nav ko paņemt tādā ziņā, ka tev nav pretī, ko ķīlā iedot. Tu droši vien vari paņemt leasingā, un droši vien, ka to viņi arī pēdējā, kāpēc viņiem saistības pēdējā laikā ir pieauguši, ko viņi ir ņēmuši ar saistībām šīs te kafijas automātus un iekārtas, ja, kas ir nu, normāls objekts, pret ko finansēt ilgākā termiņā, vai kas kalpo kā ķīla. Nu, bet obligācijas. Jā, bet atkal jautājums par to, cik tu obligācijām šādā te attīstības posmā tu vari piesaistīt un atkal uz kādiem procentiem. Savukārt akcijas, viens variants būtu tad viņiem vajag pašu kapitālu, ja? Un viens variants ir aiziet pie kāda, nu, tur nezinu, VC vai nu, šiem te privātā kapitāla fondiem, bet tas nozīmē to, ka tev ir jāzaudē būtiska kontroli. Nu, ja bet tu vari iestrādāt līgumā management buyout opciju, kā nosacījumu, pastāv jau dažādi VC modeļi. Bet te nāk priekšā biržas priekšrocība, to, ka tu piesaisti daudz mazus investorus. Un principā, ja tā paskatās, tas ir nu, gandrīz bezmaksas izaugsmes kapitāls. Bet tad tev viņiem sākumā ir jāpasaka, mīļie draugi, mēs esam dinamiskā izaugsmes fāzē, neskatieties uz mūsu prognozēm, nu, neņemiet pa pilnu mūsu ebidas prognozi. Nu. Jā, tas ir viens, uz ko es gribēju vilkt šo visu, bet tādā ziņā man ir loģiski, kāpēc viņi to kapitālu izvēlējās šādi piesaistīt. Tas viss aiziet kopā, bet man vienkārši ir tiešām nesakrīt ar to, ka šis rādītājs tika teikts. Varbūt tikpat labi varēja arī to neteikt un to balstīt to visu izaugsmu uz to, ka mēs plānojam tik kafejnīcas, to tur nākotnē, ja? Un šim pat nav nozīme. Ja? Un nozīme varbūt ir kaut kādiem, nezinu, lielākiem investoriem. Varbūt tev vajadzēja to vienu vai citu ankurnieku, lai tu vari to cenu noteikt, tas, kas toreiz tika piesaistīts. Ja? Varbūt, ka tam vajadzēja šo, bet jā, es saku, man neiet kopā šīs. Tā kā, ja tu skaidri zini, nu, atkal pieņemot, ja skaidri un godīgi zini, ka tu to nesasniegsi, nu, tad nevajag teikt. Nu, tā kā es domāju, mēs nekad nesaņemsim pretī pilnīgi godīgu atbildi. Es domāju, ka arī pēc šī publiskā komentāra ar mani viņi nošķiet arī ilgu laiku vairs nerunās. Jā, Kāpēc? Nē, es domāju, viss būs labi. Jo, ne, nu, bet un tālāk es viņiem, protams, novēlu izdošanos to un to, bet tīri no tā atkal investoru skatu punktu. Ja tu biji gaidījis to, ka šajā gadā un tu balstīji to valuāciju uz to, un atkal akcijas cena ir pieaugusi, tad nu, katram pašam jāpieņem lēmums, bet
Un tad 26. gadam šī prognoze ir 0,4 miljoni, ja vēl joprojām 3 reizes zemāka nekā šī pagājušā gada gaidens. Jo es visu laiku, es tagad gadiem atsaukšos uz to, kas tur bija plānots un kas nav sanācis. Ja? Tikpat labi būtu varējis būt cits šis stāsts, un mēs par šo te nerunājam. Tā var būt arī mācība citiem, kas tādā veidā iet uz priekšu. Un varbūt šeit mums vienkārši ir pārāk mazas un esam pārāk maz teikt, piesējušies vai piekasījušies kaut kādām detaļām, ko uzņēmumi tur visur min un iekļauj visos savos šajos stāstos, un pēc tam pārāk mazas mēs arī viņiem atgādinām, hei, tev tur bija tā. Līdzīgs arī mēdz Indexā bankai darīt, ja, kur ik pa laikam atgādināt par to, kādas viņa bija sākotnējās prognozes par termiņiem un to visu, un tad pamatojums, kāpēc tā akcijas cena ir tur, kur viņa ir. Ja. Tas ir loģiski, un ne jau tas, ka man gribētos piekasīšanās pēc, ja, bet no investīciju tā skatu punkta. Un kas vēl pavisam īsais ātrais, ja, ka ar šo te peļņu, ja, ka tev viņa ir potenciāli redzama nākamajā gadā, tev viņai ir viena vērtība. Ja viņa atbildās daudzus gadus nākotnē uz priekšu, tad mēs zinām to, ka nauda tālākā nākotnē ir mazāk vērtīga nekā nauda tuvā nākotnē. Un līdz ar to normālā gadījumā būtu jābūt tā, ka bez mazā akcijas cena iet uz leju. Pie tā visa. Es saprotu, ka tur ir citi faktori. Mēs varam pateikt to, ka mums ir kafejnīca, mums tūlītās būs lielāki apgrozījumi, mums tas viss piepildīs. Varbūt to, ka mēs pēc gada, 2, 3 mēs ieraudzīsim būtiski un tiešām lielas peļņas, un šis viss izrādīsies pamatots, un būs akcijas cena pēc gada vai 2 būs 100 eiro par akciju. Varbūt arī, un tad šis viss būs bijis tāds, ko tas Kaspars tur tā kā runāja. Tas taču viss tā. Bet es atgādinu, mans šis te viss tas beefs, ja tā var teikt, ir par to, kas bija iekļauts tajā un cik tas viss strauji ir mainījies un cik ir lielas nobīdes no tā, kas bija iekļauts tajā IPO vēstījumā. Jā. Es izmantošu izdevību pašās beigās noslēgumā mazliet arī atsaukšos uz vienu no skatītājiem, kurš uzdeva jautājumu par mākslīgā intelekta burbuli, par ko mēs runājam pagājušajā reizē, kur tur tā kā kādā veidā mākslīgais intelekts, kā saka, veido šo burbuli, tas tā nevar būt, vai ne? Un te ir, starp citu, tagad pat bija tas Trumpa, kā viņa World Liberty pasaules fórums, uz ko bija arī Valainis un Lijā vadība aizbraukusi, tur uzstājās arī Kevins O'Learys. Tas, ko viņš minēja, ir, ka Amerikā ļoti iepaliek, elektrības jaudās, un tas, kur viņš minēja, ka, piemēram, Ķīna, kur pagājušajā gadā esot izbūvējusi 500 gigavatus jaunu jaudu, un principā Amerika iepaliek no Ķīnas par 93 gigavatu stundām, laikam tas elektrības pievads. Savukārt tas, kas viņiem pipelēnā šobrīd ir, Amerikā ir 3000 datu centri, kur tiek šobrīd vai nu jau būvēti, vai arī ir projekta izstrādes līmenī. Un tas, ko viņš minēja, ir, ka viņš ir ar jūtas štatu strādā šobrīd, un tur esot atradis dzirdīgas politiskas, kā saka, ausis, kur, tā kā dod zaļo gaismu, tur to visu štatu noklāt ar tiem datu centriem un tā tālāk, kas, man liekas, ka tā uzstāšanās vienkārši ļoti precīzi parādīja to, ka tas burbulis viņi ir uzlikuši klapus uz acīm, un viņi vienkārši skrien šobrīd. Tas, ko mēs pagājušajā reizē runājam, ka neskatās jau vairs pēc būtības, bet skatās, cik mēs ķīniešiem iepaliekam, cik mēs eiropiešiem iepaliekam, vai tur neiepaliekam, jā. Kas notiek, Microsoft un teiksim, Meta un šīs kompānijas arī līdzīgi skatās. Līdz ar to tie kapitāla ieguldījumi notiek, un no šī man ir mazliet bail, tā kā tas ir kaut kas tāds, kas joprojām paliek, ko es uzturu spēkā, ka es redzu šo kā burbuli, un viņam ir lemts kaut kad vienā brīdī nostāties pie realitātes, kā saka, līnijas. Bet, Zinu, ka šo varētu šogad satricināt gaidāmās vēlēšanas ASV, un daudz kur republikāņi arī tajos štatos, atkal no kaut kādiem mēdījiem, ja, kur ir šie te izrāvumi, ja, bet ir par to, ka lokālie vēlētāji nav pārāk priecīgi to, ka viņi ievēlēja Trumpu ar citu mērķi, bet tagad viss ir tikai AI, tehnoloģijas un viss pārējais, bet, mums tas nebija.
Tas Tas nebija tas, par ko bija runāts. Jā, tas jāatsaucās uz South Park, jā, they took our job, jā, tā kā paņēma mūsu darbu, jā, un tad otrs ir tas, ka blakus pilsētiņai plāno būvēt milzīgu datu centru, un tagad pēkšņi viņiem vairs nebūs gandrīz elektrība vai būs ļoti dārga, un kas tur būs videi un tam līdzīgi, nu, ja šis NIMBY faktors, nu, not in my backyard, ne manā blakus šajā te, un tā rezultātā ir iespējams, ka pamainās uzsvari nākot tuvāk vēlēšanām, jo nu, viņiem vajadzēs pārvēlēties. Jā. Es nesaku, ka kaut kas apstāsies un beigsies un sabruks, bet kaut kādi uzsvari varētu pavisam drīz arī samainīties, tāpēc, ka tie vēlētāji tādi. Es arī saku, ka nesabruks, bet apstāsies un naudas plūsmas vienkārši apstāsies. Tajā brīdī vienkārši notiks tas šoka atsitiens. Kas par pēdējā minūtē varbūt izstāstīja skatītājiem, klausītājiem, ko sagaidīt no tevis Substack kanālā, kas jauns tur notiek? Jā, tur notiek ļoti aktīvā šī ziņošanas sezona. Jā. Es ieskatos lielākajās akcijās, kas man pašam ir interesants. Noteikti visās Latvijas akcijās un dažādās Igaunijas ir interesanti, kuriem dividendes, kur ir samazinājuši, bet labākas nekā gaidīts, izziņojuši. Jā. Un tad nākamā nedēļa ir ļoti daudz atskaites. Tad nu, vienkārši jāpierakstās, jā, un tad, lai visu saņemtu savā e-pastā. Ļoti labi. To arī darām. Pierakstamies arī Pēcnieks Petersons šim te kanālam, lai, kā saka, YouTube, Spotify jūs to varat atrast. Droši, ja uzskrienat virsū, nospiediet to ķeksīti, lai neko pēc tam nepalaistu garām. Paldies, un mēs tiekamies pēc nedēļas. Tiekamies pēc nedēļas, tā.